Čau visiem! Čau, draugi! Jā, šodien mums ir tāds apvienošanas tests. Jā. Vai var apvienot L1 ar X120 Go skeneri rokas un kontrolmērījumiem mēs izmantosim GNSS no Stonixa. S850A. Jā, es nolidošu ar L1. Mums ir objekts tāds meža teritorija. Pastīsimies, kā šis iekārts strādā mežā, kādas datus varam dabūt un kāds būs rezultāts. Jā, tāpat Rūdīm arī nāksies pastrādāt ar Stonix GNSS mežā. Pastīsimies, kādu rezultātu tur saņems. Mums, protams, būs izlikts markas. Markas mēs gan izmantosim pārsvarā, varbūt tikai kontrolpunkti arī, tāpat sasiet kopā punktu mākoņu to rezultātu, kas ir nāks no rokas skenera. Jā, viņam ir tāda opcija, tāda funkcija, un izmēģināsim arī, kā tas darbojas. Un tad dalīsimies trijās grupiņās, Edijs lidos, Rūdis mērīs, es kraidīšu pa mežu. Jā, tāpat mēs arī uzņemsim reālu laiku, cik aizņemt. Cik ātri to var izdarīt, jā. Galvenā doma dabūt koku stumbrus, jā. Ja mums ir pieņemsim šāds loku parks, jā, vai meši, tad vai mēs varam atvieglot mērniecības darbus, izmantojot loku šitās visas iekārtas. Ko? Sākam. Startējam. Gatavs? Dodamies. Nu ko, laižam salikt markas. Tad marku esam uzstādījuši, dodamies uz survey logu, point survey. Un piemēram mūsu uzstādīto marku. Mērījums fiksēts, dodamies tālāk. Uzstādām otro marku. Un process tieši tāds pats kā piepriekšējās. Mērīt. Markeri piemērīt. Tā, nu es pastaigāšu ar X120 Go. Skeneri esam ieslēguši, tagad uz ekrāna nospiežu Start Work, un viņš saslēdzās tagad ar X120. Bišķiņ jāuzgaida. Man jāpagaida tagad ir gandrīz minūte šādā stāvoklī, viņš šobrīd noteikti viņam kalibrēšana iekšējā. Kas ir jāņem vērā? Jāņem vērā tas, ka nedrīkst būt kaut kādi kustīgi objekti man priekšā. Jā, tādā veidā jūs varbūt savu kalibrēšanu uz to startu. Jā, tad nedaudz tā kā pasliktinām. Jā, un tad uz tam var gadīties, ka varbūt dati būs ar zemāku precizitāti. Jā, Rūdis ir salīdzis ir markas, ko mēs izmantosim arī speciāli priekš šī skanere. Viņam ir tāda opcija, ka ielikt iekšā GCP mērījumus. Šobrīd mēs viņus tikai atzīmēsim, jo būs no sākuma tā kā mini iekšējā, virtuālā, tā lokālā koordināta sistēma. Pēc tam mēs programmatūru, protams, to visu uzlabosim. Nu, lūk, man viss ir gatavs. Kā jūs redzat, tagad es varu paņemt skeneri. Jā, un attēlā mēs varam redzēt, ka šobrīd notiek skenēšana. Jā. Mēs bijām aizgājuši skenēt tur to mežu. Ko es gribu vēl pateikt, viņš jau vēl arī uzreiz veic attēlu uzņemšanu. Jā, tā kā šobrīd mēs te staigāsim garu meža malu, ap kokiem riņķī. Minimālais attālums ir pusmetrs, ko viņš skenē, tad līdz pat 120 metriem. Ekrānā ļoti smuki visi var redzēt, kas te notiek. Es te kā staigāšu tie zigzagiem. Jā, tad arī mēģināšu. Nu, vot, es redzu tagad pirmo marku.
eju uzreiz pie tās markas. Ko es daru tagad? Es nolieku skeneri. Tieši viņam ir vidū, kā var redzēt. Tā, ņemu ad GCP. Nu, kā jau redzētu procesu, redzējāt, ka veiktot uzmērījumus, ko mums bija klājā, kas apvidus tava pēcdzudāta, bija daudz augstāka mērījumiem, nekā meža apvidū, nekā meža apvidū. Tā pēcdzudāta veiktot GNSS mērījumi ir salīdzinājuši gūsāk iegūt, bet tomēr tas arī ir iespējams. Visā nepieciešams tikai laiks. Beidzamā Markus, domāju, nolauksim šeit. No risinājumiem varētu pateikt, ka nu, pa mežu jāsteigā būtu vēlams izmantot backpack risinājumu. Tad jūs vienkārši somu savu varētu vienkārši staigāt, neko neturēt rokās un samazināt savu nogurumu. Un kaut kā tā darbs ir izdarīts. Visus rezultātus mēs apkūposim, redzēsim tikai un vienīgi ofisā, jo līdz nav dators. Jā. Varam pārbaudīt. Jo kartīte šeit iekšā uzreiz ir izņemt ārā pārbaudīt, bet jā, tas tā. Ja jūs strādājat tādos objektos, vēlams izmantot, jā. Ko Rūdis izdarīja? Vienmēr ir Marks. Vienmēr ir Marks. Arī, bet tavu rezultātu varēja redzēt uzreiz, jā? Man rezultātu varēja redzēt. Jā, uzreiz var. Jā, veicās. Edijs arī var redzēt, ne? Jā, nu, man... atskatītā uzmaz vai ir, vai nav. Jā. Es arī varēju apstīt un redzēt ekrānā, vai kaut kas notiek. Jā, sistēma rādīja, ka es strādāju 17 minūtes. Jā, nostaigot, es nezinu to platību. Nu, cik hektārs? Mazāk. Nu, jā. Nu, mazāk pa hektāru. Jā, 17 minūtes. Cik Edijam bija? Nu, kaut kur kopā 15 minūtes ar visu. Salikšanu, jā. Un par 15 minūtes. Ar visu salikšanu, misijas izveidošanu. Un braukšanu arī? Braukšanu. Braukšanas ne. Braukšanu, jā. Cik tev aizņem laika? Klasiskā mēnesības metoda, 6 punktiem aizņem 15 minūtes. Tālis pēc tehnoloģijas tikpat. Bet ne 4 punktiem tu arī zinuši visādi? Ne 6 punktiem. Jā. Seša augstums un rāmīks. Kad horizontāli jau sanāks izvilkt cauri. Gan jau sanāks. Grāvis nebūs vienīgas. Un kontrolis. Jā. Paldies par jūsu uzmanību. Mēs turpināsim apstrādāt datus ofisā un tad parādīsim, kā ar viņu strādā. Paldies. Tā. Vār. No 6 punktiem. Vār. Visu vārējiem prīdzē.